Re, viss ēters ir te! Un kā PVLV pārstāvošā labklājības ministra un Saeimas deputāte Ramona Petrāviča neatklāja vai atsauksies partijas aicinājumam izvēlēties starp ministres un Saeimas deputātes amatu. Lai gan viņa atzīst, ka amatu apvienot šajā ļoti sarežģītajā laikā nesot viegli, ministra gan skaidro, ka viņa tāpat kā pārējā Saeimas frakcija KPVLV valde un tās lēmumus uzskata par neleģitīmiem. Svarīgi arī, lai šīs vēstos ne tikai saņem, bet arī... Attiecībā uz mandāta nolikšanu šis ir tiešām ļoti sarežģīts laiks un atzīšos nav viegli apvienot darbu. Šo jautājumu pārunāšu un lemsim frakcijā. Atgādināšu, ka saistībā ar plašo inficēšanos ar COVID-19 sociālās aprūpes namos KPVLV valde aicināja Petraviču izvēlēties vienu amatu un tam veltīt visus spēkus.